Vislabāk noslēpumu glabā tas, kas to nezina. De la Barca. Teiksim, ir atkal uz riteni, ja? Nu, sveiks, Aksel, protams. Sēdām sākusies kādam, ne? Saprot. Kas te notika? Tā, nu, apskatīsimies. Es zinu tikai galvenumu, 15 gadus vecs. Tik jauni. Tad, nu tā. Un tad lēnām varam sākt. Kā? Tātad. Viņš brauc lejā pa kalnu un iebrauc grāvīm, smagi sasitās un tik nošauts. 15 gadus vecs. Jā, 15 gadu vecs un nošauts. Jā. Lode un ķermenis jau ir aizsūtīti uz ekspertīzi. Mēs atkal esam uz pēcanalīzi uzaicināti. Kur tālāk? Nu, sāksim ar to, ka atvedosim. Es domāju, ka mums te viss ir. Un tad vienkārši atveidosim, kā viņš nonāca no šejienes līdz turienei. Kā viņš tajā laikā nonāca. Es domāju, to mēs sāksim. Labi. Bet jā, jo cik parādīja ekspertīzē, ka ritenis nav mēģinājis ne nogriezties, ne bremzēt. Tāpēc, skumji sakot, viņš nolaid pilnā jaudā uz leju. Jā. Nav redzams bremzēt. Tu te taisnība. Bet ritenis ir nedaudz ekspertīzē jau kas. Varbūt tā ekspertīzes pārbaudā. Rītam ir bremzes. Ierastos mēs to izdarīsim. Nē, viņi vēl taisa ekspertīzes, bet vispār ir labi doma. Viņš nav griezies. Tad tas jāpārbauda šo bremzēm. Bet, nu, jā, nu, tā kā šobrīd, ko varēja pateikt par pēc tam traumām, jā, tad nedaudz pateicām, ka varēja ātrums vidējais varēja sasniegt uz 732 km stundā, un tāpēc varbūt arī tikai viņš nenodīgos, ka pārāk liels ātrums sasniegt. Nu, kā nav, tad vajag to mūsu ekspertīzes biedri vispār pārvadīt, kas būtu, jā, tas vidējais. Un tādā ātrumā arī būtu īstenībā nedaudz grūti izgriezties, ja vēl pie tā mēs skatāmies, ka redzamība ir teikt švakāka, attīdētā krūma, viņš tā ir švakāka. Un tad jā, bet nu, pēc būtības, ja viņš būtu labi manevrējis, tad viņam viss izdoties, bet tā kā izskatās, ka viņš nebija nekāds lielais braucējs ar riteni, tad jā, tad mums kaut kārtījās. Sadzam tagad? Tad jau sanāk, ka tu esi kļuvis par matemātikas vai fiziku pasniedzēju. Žēl nē, vēl joprojām būšu tavs pārinieks, kā teikt, bet nu, skolas laikā tie bija divi man vienkārši priekšmeti. Man gan nav. Un bieži arī pārētos ar ritenis, es vienkārši šo visu labi pazīstu, kas un kā. Tāpēc jā, bet nu, tā ir, kā teikt, atbild uz tavu jautājumu. Pagli, kāpēc viņš nebrauc lejā no kalna, iebrauc no grāvī, sasitās, tad kāpēc šāvējs bija vajadzīgs? Iespējams, kāds gribēja, lai viņš neizdzīvo. Es domāju, kad Slako gribējās pārliecināties, ka tas mūsu upuris nezinās, ka viņš izdzīvo. Varbūt viņš pat sēdēja tur starp savu un gaidīja, lai mūsu upuris nobrauc lejā. Pierādījums. Kamera. Super. Būs jāpaprasa video ieraksts. Varbūt būs redzams mūsu slepkā. Iespējams. Vēl kas? Pastīsimies tudās. Tās nozīmē vieta mēs bijām. Pa visu mēs īstenībā parunājām. Nē, es domāju, šorīt tas ir viss. Dosimies apakaļ, sagadīsim visas ekspertīzes rezultātus. Un tad jau redzēsim. Skaidrs. Tad to manīm? Šoreiz nē. Tad, kad es kaut ko dabūšu ženāties. Sveiks, Aksel? Es tev pārzinu. Teikšu. Vai bieži tev sauc runāt tur, zini? Nē. Tā. Ir jāparunā. Protams. Jā, nu būtu, jā. Tā. Es nedaudz pa māksliniekošu, jā. Jā.
man tāds skaists ceļš būs, jā, tāds, kā teikt, neglītās puses, bet nu skaists. Grankirovka, jā? Grankirovka. Tur jau bija, jā, tur it kā nebija, bet nu, mūsu cilvēks pieņems uz riteni. Es nav liels mākslinieks, jā. Tā. Tā jau es sapratu. Nu, diemžēl, jā, negāja mākslas skolā. Jā, nu mums cilvēks brauc šeit, nonāca šeit. Ekspertīze noskaidroja, ka ātrums bija 29 km/h. Daudz, tas ir sokārt 29 km/h. Bremzes. Bremzes tā. Jā, bremzes bija sabārts. Es varētu jums kaut ko iezīmēt. Kāds krustības zils. Jā, bremzes bija sabojātas. Tas ātrumā nobrauc lejā, tas jau tas būtu tas skats. Nu, jā. Viss ātrumā. Skats ir tas, ko viņš šeit atrodas, jā. Bet, jā, tātad viņš notreicās, smagi sasistos, un es, ko nodomāju pēc ekspertīzes, varētu būt zinikās, ka mūsu slepkavā, ko mēs nospiedām, ka varētu sēdēt šeit. Jā, nu, vērot, jā. Jā, sēž. Un es domāju, te arī viņš iesaistās, ka mūsu slepkavā varētu būt iesaisties. Viņš izsasieties, jā, jo te bija, ka rītiem brīdī varēja būt tikai smagi sasieties. Tur, nu, kaut kaulu laust, kaut kas tāds, jā, nu, smagi, jā, tikai. Bet mūsu slepkavā iesaistījās ar to, kad pabeigtais jāpabeidz. Viņš pabeidz iesākt, un tas ir skaidrs. Jā, tas ir skaidrs, bet toties, manuprāt, mums palīdz neliels jautājums, kāpēc? Varbūt viņš nogalināja tikai tāpēc, ko viņš zināja kaut ko tādu, ko negribēja, lai uzzina. Jā, tā ir tā mums teorija, bet, nu, tas mums īstenībā jānoskaidro, jo mēs nevaram, piemēram, meklēt atsliecinieks tikai no tā, ka varbūt viņš zina kaut ko, mums tad jānoskaidro, ko viņš zina. Bet, nu jā, tas skaidrs. Un, jā, par lodi vispār bija atrasts arī lode, jā. Es nav tāds zils mākslinieks jau, bet, nu, ceru, ka vai šī jau, tā kā šī tā tranquilizators jau lielais, jā, nu, ko kāda lodīt pietaisīs. Sanāca bīstas lode, bet, nu, labi, pieņemsim, jā. Jā, viņš to galu tādu. Parastā pistola. Jā, 7 mm, jā. 7. Jā, 7. Vai, tas ir platums, jā, 7 bija platums, vai. Tā. Jā. 7 mm, jā, parastā pistola. Tas nesamazinās mūsu sarakstu. Tomēr mēs zinām to, ka mūsu slepkava, piezīmēsim labot pistolīti. Jā. Pamākslinājumos, ka mūsu slepkavā vidējais tas lielums bija 1,78 m. Jā. Tas jau neko daudz nemaina, bet tā skatos, ka tu mums vajadzētu tos video kaut ko tev vēl pasaka. Jā, par video tos būs pieejami. Tas bija interesants, ko man ekspertīzē noteica, kad interesanti ir tas, kad upurs pieskrēja, kā mēs zilo, kad upurs pieskrēja, ja, viņš pieskrēja, un viņš jau šeit šāva, kad upurs vēl bija tikai pusteļā uz to kritienu. Tas man likās mūsu, kā teikt, ekspertīzē interesanti, bet, nu, viņi daudz ko redzējuši, bet tad daram tā. Jā, būtu jau kaut kas jauns, jau būtu jau kaut kas, nu, kaut ko atrast. Nu, labi, tad es sarunāšu, kad mēs tad dodam tad to šito te, kā teikt, kameras ierakstu, jo man liekas, ka viņi jau ir atjaunojuši. Es tev varu piedāvāt. To. Tā, man ir jāpastās tie video, kas ir atsautīti uz e-pastiem, ja? Nu, es tās apsīšu. Jā, reku ir. Reku jau ir. Nu, tad daram tā, es vēl aizbraukšu uz vienu noziegumu vietu, ja ko noskaidrot, tad tu Jā, vai tad es tev dodu zinu. Jā, labi. Tādu no čau. Nu, paskatīsimies noziegumu vietu. Tā.
ar jaunu skatienu. Jā, Aksel? Tādās mūsu sarkos, kas uturi nebija viena. Kā tu to gribi teikt? Bija vēl trešais, tikai viņš bija tālāk, un kad izšāva, viņš savijās un aizmet. Noskaidros, uz kur pusē aizbēg. Uz augšu, pa taisnību. Augšā pa kalnu. Augšā pa kalnu. Labi. Viņi sevi var saskatīt? Varu saskatīt viņu sevi. Varēs noskaidrot? Ļoti miglēna, bet varu mēģināt uzlabot kvalitāti. Labi, mēģini. Noskaidrot man viņa identitātes. Tā es arī gribēšu parunāt. Labi, čau. Redz, ka mēs neuz. Aksels uzzināja. Nu, labi, atgriežamies pie lietas. Tātad nobrauc upuris. Es te sēžu un kaut ko varbūt skatos. Vienkārši neesmu. Upurim bremzes nestrādā. Bum! Viņš nogāžās. Es pieceļos. Atveru. Izvāku savu stroķi. Aizeļu. Ielādēju. Ārāk vienkārši. Tā nevarēja būt, ka neviena mašīna nebrauktu. Neviens nepamanītu no darbnīcām. Jā, no vienīgi. Viņiem bija kāds tumšs apģērbs. Tad tas būtu vienīgais izskaidrojums, kāpēc. Viņi neviens tam nepamanīja. Labi, tas būtu skaidrs. Bet liecinieks nāk klajā. Viņš pagriežās, redz to liecinieku. Bet kāpēc es neeju viņam pakaļ nošā? Es varētu aizčāpot, izvilkt savu stroķi un lašā. Bet tad man pamanīt. Tad mūsu slepkavai galvenais bija, lai viņi nepamanīja. Aksel pacel. Aksels uzzināja jaunums. Vai tu uzzināji identitāti? Vēl meklēju datubāzē. Labi, pasteidzies. Es noskaidroju to, ka mūsu lieciniekam iespējams draudies briesmas. Par tu uzzināji. Mūsu upuris neuztraucās un palaida šo liecinieku tikai tāpēc, ka viņš vēlāk pabeigs. Kāpēc? Kā tu teici, iesāktais jāpabeidz. Un tāpēc, kam vajag atstāt liecinieks, tas var nodot. Bet jā, pasteidzies. Tāpēc mēģināt. Es dodos atpakaļ. Labi, čau, es dodos atpakaļ. Es ceru, ka pasteidzies. Aksel? Jā. Sveiks. Sveiks. Es lūk, tā nav. Tā, ko uzzināji? Es saku, es vēl Jā, noskaidroju adresi. Un arī to tur Labi. Kur dzīvo? zaļā iela. Zaļā iela? Jā. Tagad zaļā iela, bet tā mūsu slepkavī. Jā. Jā, nu, upurs. Jā. Jā, reku tev mums ir tā slepkavības vieta. Tad viņš dzīvo tur te daudz jau, kur mājā. Labi. Tā, pagaid numurs tur arī ir, jā? Ir. Tā, tos ievadīsim. Vai saukt, jā? Tā, pagaid, es pats. Tās. Labi, zvanīt. Kā tu teici, Jākubs Kalniņš? Jā, Jākubs Kalniņš, jā. Jā, labdien! Vai Jākubs Kalniņš? Jā. Esmu Seviļas Dārkals, no īpašā uzdevuma vienības A11.0. Zvanu sakarā ar nesen jums notikušiem tur incidentu. Varbūt esat dzirdējis, jā.
Un mēs uzzinājām, ka vienkārši jūs esat acu liecinieks, un tāpēc mēs vēlamies uzdot dažus jautājumus. Vai būtu iespējams ar jums? Jā, labi. Pēc pusstundas. Tūtos pateikšu? Jā, mierīgi varam. Pēc pusstundas varam mierīgi, jā. Labi. Tur jūs gaidīsiet tur uz somu, ja? Labi, tiekamies. Tad drīz būšu, gaidiet. Visu labu. Tā, ir. Cik laika? Pusstunda un dodamies. Pietiks tev to, ja? Nu, jā. Labi. Pagaies arī? Jā, braucam labākām. Tad es vēl pēc 8 minūtēm būšu ārā. Pēc cik? Pēc pāris minūtes, pāris sekundes. Jā, labi, tad es tev gaidu. Davai. Labi, tad tiekamies mašīnā. Davai, čau. Slepkava. Kur jūs atrodaties? Bija pie soliņa, bet tagad mūku. Labi. Viņš tev sako? Nezinu. Jā. Neatroties, mēs jau esam ceļā. Kur tu esi? Man priekšā ir krustojums, kurā virzienā man iet. Dodies pa kreisi, mēs pēc 4 minūtēm būsim. Labi. Saļiem. Tev nevajadzēja nekur aiziet, ja tev nebūtu problēmas. Es apsolu, es nevienam neteikšu. Tev vajadzēja padomāt, pirms tu zvanīji kruķiem. Viņi pazvanīja man. Tas neko nemainīja. Nē, nevajag. Jākab? Jā. Viss labi? Jā. Viss tagad būs labi.